Pirmdienas vakarā Turcijā Hatajas provincē tika reģistrēta 6,4 magnitūdu stipra zemestrīce, tiek ziņots par bojāgājušiem un ievainotajiem. Šī zemestrīce notika tikai divas nedēļas pēc tam, kad Turcija piedzīvoja vienu no stiprākajām zemestrīcēm valsts vēsturē, un upuru skaits jau pārsniedz 41 tūkstoti. Mēs esam sazinājušies ar latvieti, kura dzīvo Turcijā, Antālijā, ar Gunu Magazniece. Labrīt! Labrīt! Labrīt, no Salēnās Antālijas. Labrīt, labrīt no Rīgas. Jā. Faktiski pēdējās divas nedēļas atsevišķi Turcijas reģioni ir pavadījuši pēcgrūdienos pēc 6. Februāra pusošās zemestrīces situācijas skaidrs, ka tur šajos reģionos ir smaga. Kā ir šobrīd ar to ikdienu? Ko var redzēt? Nu, piemēram, vietējos medijos, vietējā presē, kā norit glābšanas darbi. Skaidrs, ka tie turpinās tikai atsevišķos reģionos, kā Turcijai izdodas atkopties pēc šīs postošās traģēdijas. Nu, kaut arī šī te situācija ir jūtama ļoti pārdzīvo un ļoti traģiska, jo jāsaprot ir tas, ka tas nav tikai vienā pilsētā noticis, ir skartas 11 provinces un vidēji apmēram 1,5 miljonu cilvēki ir kaut kādā ziņā cietuši dēļ šīs zemestrīces. Un tad šī te situācija ir dramatiska, bet jāsaka, pozitīvais ir tas, ka cilvēki ļoti palīdz viens otram, ir liela atsaucība, ir liels atbalsts gan no valsts, gan no citām valstiskām struktūrām, gan viens otru uzmundrina. Notiek dažādi ziedojumi vākšanas, pat skolās bērniem tiek pasniegts tādu spēļu veidā, tādas psiholoģiskas lekcijas, kā viens otram grūtā brīdī var palīdzēt, kas ir noticis, teiksim, situācija ir dramatiska, bet cilvēki ir mēģina sevi un citus dziedēt pēc iespējām. Līdz ar to ne jau tikai Turcija šeit ir iesaistījušies, arī citas 99 valstis turpina palīdzēt cilvēkiem dzīvi iet uz priekšu un ir jāmēģina šīs rētas pēc iespējas ātrāk sadziedēt. Jā, nu skaidrs, ka ārkārtīgi daudz cilvēku ir vienkārši palikuši bez mājām. Mēs dažādos ārzem mediju kadros filmētajos arī redzam, ka šīs konteineru tipa ēkas būvas tiek piegādātas, lai cilvēkiem būtu vismaz īslaicīgi, kur dzīvot. Kad laiciņi atpakaļ dzirdēja arī, ka Turcijas lielie kurorti, kas ziemā tāpat stāv tukši, uz kādu laiku esot piekrituši nodrošināt mājvietu tiem, kas palikuši bez mājām, vai tā ir taisnība? Jā, tā ir taisnība. Šobrīd Antālijas reģionā, kas ir vairāk Latvijā pazīstams no Alāņas, Kemerā ir izvietota apmēram vairāk kā 140 tūkstoši cilvēki, kas ir zaudējuši visus mājvietas vai darba vietas vai kā citādāk cietuši. Lielās un mazās viesnīcas uzņem cilvēkus bez maksas. Viesnīcas īpašnieki paši apmaksā šīs visas nepieciešamās lietas, sākot ar elektrību un ēdienu. Cilvēki, kas atrodas tuvāk un tālāk ap šīm viesnīcām vai arī pat citās pilsētās, protams, ziedo visu nepieciešamo. Atsaucība ir liela arī no šīm lielajām viesnīcām, kuras mēs varbūt zinām kā vietas, kur mēs atpūšamies vasarā. Tā kā izziņots ir tas, ka šie cilvēki varēs uzturēties šajās viesnīcās līdz 15. martam, un pēc 15. marta viņi tiks izvietoti citās pilsētās, ja netiks nodrošināt šīs te jaunās pagaidu vai mājvietas, un tad tiks vērta vaļā šī te turismu sezona šeit Antālijas reģionā. Ja mēs palikojamies tā plašāk, tad Turcijā faktiski zemestrīces tiek fiksētas salīdzinoši bieži. Nu, pat labām dažādos virsrakstos redzam, ka ēkas Turcijā bieži tiek celtas pārkāpjot noteikumus, jo visām celtnēm esot jābūt īpaši izturīgām. Kā šobrīd ir par šo vai par to runā, vai tas tiek aktualizēts šobrīd medijos? Jā, šī tēma ir ļoti aktuāla, jo bija zināma sacelšanās starp cilvēkiem, kas nespēja pieņemt to, ka bija šādas vienkāršiem vārdiem sakot neizturīgi uzceltas mājas. Protams, jau iepriekš, kopš 90. Gadiem ir izstrādāta speciāla noteikuma, pēc kuriem šīs mājas būtu jāceļ, kas pasargāt arī no šīm zemestrīcēm, bet, kā mēs zinām, ļoti daudz cilvēki, teiksim, kas saistīti ar būvniecību, ļoti bieži pārkāp šos noteikumus.
Arī, kad situācija ar zemestrīci notika, ļoti daudz būvnieku centās mukt prom no Turcijas. Tie tika aizturēti, ļoti daudz tiek krimināli sodīti. Tā kā šī te procedūra notiek zem ļoti, ļoti tādiem apstākļiem, ka nu neviens sveikā cauri netiks. Vakarā Turcijas prezidents Erdogans izziņoja, ka šodien ir tā diena, kad tiek uzsākt 1700 māju jaunā celtniecība. Šodien šis te notikums ir oficiāli atklāts, respektīvi cilvēkiem tiek celtas mājas uz daudz drošākiem noteikumiem, stingri sekot līdz geologu un citu zinātņu ekspertu ieteikumiem. Šīs te mājas vairs netiks celtas šajā reģionā, kur notika viss lielākā zemestrīces aktivitāte, bet mazliet ārpus šīm te vietām. Respektīvi, nu, lēnām dzīve tiek atgriezta iespējami vecajās sliedēs, lai visiem, kas ir cietuši, būtu vieglāk atkopties un dzīvot tālāk. Jā, Guna, mēs prātojām, cik droši jūs jūtaties savā mājā, cik pārliecināti par tās stiprību, un vai tu esat arī pārnājuši ar saviem tuvākajiem cilvēkiem, ar draugiem Turcijā? Jā, protams, cilvēkiem visiem, jebkuram, kad notiek šāda veida dabas katastrofa, cilvēki ir, nu, teiksim, uztraukušies un tā neomulības sajūta pastāv, bet ir jāsaprot apmēri Turcijai. Mēs atrodamies apmēram 600-700 km attālumā no šīm te vietām, kur zemestrīce notika un kur ir šis epicentrs. Dialogu būtu gudrāk izskaidrot, kāpēc tas notika. Šeit zemestrīces notiek, bet es pati esmu tās piedzīvojis, bet tās ir tādi mazi grūdieni, kur tu īsti nesaproti. Pat nenorēģē, pat neiedomājas, ka tā varētu būt zemestrīce, tāda kā neliela šūpošanās. Kas man ļoti patīk bērniem skolā, mans dēls iet sagatavošanas klasītē, un viņam kopš septembra tiek veikts apmācības, ko darīt, ja sākas zemestrīce vai tiek izziņot šī zemestrīces iespējamība. Man fascinē, cik radošā veidā un cik tādā bērniem saprotamā veidā tiek izskaidrots, kas tad ir jādara, un viņiem šīs te nodarbības vai tā, teiksim, tās sagatavošanas apmācības notiek ik pa laikam. Tad vakardien arī bija pārunas, jo skolas atvērās tikai pirmdien, tika pagarināts brīvlaiks nosacītais sakarā ar zemestrīci, un tad mēs kā vecāki, kas varbūt tikai presē vai vēl kaut kur paši internetā meklējam, ko tad darīt, jo nav jau tādas kopīgas apmācības bijušas par to, kā uzvesties un ko darīt zemestrīces laikā, tad esi pozitīvi noskaņot, ka tās dēls nāk mājās un stāsta, kas jādara, kur jāiet, kā jārīkojas. Kā viņiem ir teikts, nu bija par uguni, bija par zemestrīcēm, nu tagad viņš stāst, ka vienīgi jāapgūst plūdi, lai zinātu, ko darīt, kad daba dusmojas. Jā, tas vispār ir ļoti ārkārtīgi svarīgs faktors, ka bērniem tieši skolās šo arī māca, kas tālāk, protams, arī šo informāciju pārnā noteikti ģimenes, kā jūs jau minējāt, un kā redzējām arī fonā sarunājot, tad es saprotu, ka šajos Turcijas dažādos reģionos mēs arī šobrīd redzam, ir dažādi, nu gan, protams, līdzjūtību izsakoši plakāti, gan arī, protams, tādi uzmundrinājumi vārdi, jo kā minējāt, protams, ka pilsētas provinces cenšas pēc iespējas ātrāk un retāk arī atgriezties tajā ierastajā dzīves ritmā. Mēs sakām lielu paldies par šo sarunu, lai tiešām izdodas palikt drošībā visai Turcijai, un paldies par sarunu šorīt. Lielas paldies, veiksmīgi. Veiksmīgi paldies. Guna Magazinēs no Turcijas. Atgādināsim, ka portālā Ziedot.lv ik viens jau var ziedot arī atbalstam Turcijā. Tāpat arī mantiskā ziedojumā to var nogādāt Ventspils ielā Rīgā, biedrības Tavi draugi.